Bet tagad man ir tas gods aicināt šeit Latvijas Republikas kultūras ministri Daci Melbārdi. Labvakar, labvakar. Cienītās dāmas, godātie kungi. Šo gadu Rīgā un visā Latvijā mēs saucam par Eiropas kultūras galvaspilsētas gadu. Un mēs priecājamies par tām plašajām iespējām, ko Eiropas kultūras galvaspilsētas gods mums piedāvā, lai mēs varētu paši vairāk kaut ko uzzināt un pastāstīt mūsu viesiem par mūsu daudzveidīgo kultūru un tās izcilību. Tomēr nevar noliekt, ka šis gads parāda arī Rīgas kultūrvides vājās puses. Un, kā to saka viena nesen izveidota organizācija, mūsu mākslai vajag vairāk telpas, kultūrai, mūsu bagātai kultūras dzīvei vajag vairāk telpas. Un tāpēc man ir liels prieks stāvēt uz šīs atjaunotās skatuves un teikt paldies uzņēmīgiem Latvijas cilvēkiem, kas šo pamesto, aizmirsto zāli ir pārvērtoši par dzīvu vietu ar plašu potenciālu un kā viens otrs mūziķis čukstēja arī ar labu akustiku. Šīs koncertzāles atklāšanai ir liela nozīme vairāk iemeslu dēļ. Pirmkārt, mēs sabiedrībai atdodam vienu interesantu, arhitektonisku un vēsturisku kultūras vietu. Otrkārt, man kā kultūras ministrei ir prieks teikt, ka šīs koncertzāles atklāšana ir viens lielisks kultūras uzņēmējdarbības piemērs. Un tas raksta, varētu teikt, tādu īpašu jau lapas pusi mūsu radošo industriju dzīvē. Un treškārt, es esmu pārliecināta, ka šī zāle patiesi piedāvās Latvijas sabiedrībai jaunas interesantas kultūras produktus un iniciatīvas. Un mēs šeit vēl bieži tiksimies un mūs sagaidīs interesanti notikumi un pārsteigumi. Es gribu vēlreiz pateikt lielu paldies šīs te zāles veidotājiem. Jūs esat izdarījuši lielisku darbu un lai jums izdodas to lieliski nosvinēt.